Re, viss ēters ir te! Vēl līdz sestdienai Jāzepa Vītola Mūzikas akadēmijā un Rīgas mākslas telpā turpināsies mūsdienu mūzikas festivāls Decibels. Uzmanības centrā šogad dažādi arī īpaši notikumi kā maratona koncerts, kas būs šodien, arī telpiskās skaņas koncerts, bet principā šodien mēs runāsim par ko citu. Mums ir šeit līdzās vesela kompānija, kas ir no Big Benda. Labrīt, good morning. Labrīt. Arī šeit, protams, runāsim gan ar Dāvi Jurku, kurš ir Big Benda vadītājs, un arī Sebastiāns Solžinskis no Polijas. Dobro jutro. Un arī, protams, Mats Holmkvists, diriģents un komponists, kura vadībā šī uzstāšanās notiks. God dag, I suppose. Dāvi, īsumā, kādā gaisotnē aizrit vispār šī nedēļa, šīs uzstāšanās? Es pieļauju, ka pasaules konteksts varbūt arī ietekmē nedaudz to radošo darbošanos. Jā, mēs arī, protams, esam to pārunājuši, par cik mums ir viesi no Polijas. Un viņi to izjūt un redz, es pat teiktu, ka noteikti spiltāk nekā mēs. Ikdienā pārmaiņas uz ielām un cilvēkos. Bet katrā ziņā, mēs visi esam novienojušies par to, ka labākais, ko mēs kā mūziķi varam sniegt, ir nest šo pozitīvo enerģiju, nest mieru caur mūziku un nesēdēt mājās, lai gan reizēm arī ir tāda vēlēšanās šajā brīdī to bišķiņ darīt. Jā, starp citu, Sebastiāns ir no Polijas pilsētas Katovicas, un viņam arī pajautāšu, kādas tad šobrīd ir atmosfēra. Tur, Sebastiāns, you are from Katovice. What is the atmosphere at the moment in your city? I think people are taking care about all those people hurting by the guy. But everyone has lots of hope that everything will be fixed and will be all right. Jā, nu cilvēki tātad ļoti rūpējās par tiem, kuri cieš no šī personas, kā saka Sebastiāns, bet visi ļoti, ļoti cer, ka tomēr tam būs labas beigas. Jā. Mūsu uzmanības centrā šobrīd ir rītdiena, kad jums būs uzstāšanās ar šo Big Band Minimalism arī koncertu programmu. Mēs dzirdēsim Mūzikas akadēmijas un Doma kora skolas Big Band un solistu, arī tas kā tā Sebastiāna, uzstāšanos. Šeit Matsam noteikti pavaitāšu diriģentam par to, viņi tomēr sadarbojušies ar Big Band jau pie šīs programmas ieraksta. Nu, kā tad kopumā tā muzikālā smērviela šiem kolektīvām? Mats, you have performed already together with a Big Band, as I understand, with a recording of album Big Band Minimalism. How can you describe the cooperation with the guys? Yeah, the Latvian Radio Big Band is a great band. I have worked with them for a number of years. So we recorded this music that we will perform in the festival in 2015. And we did a concert here in Riga just before going into the studio. So, so this is the music we are performing in the concert. Jā, ka Mats tātad sadarbojušies nevienā tikai albuma ierakstā, bet vairāk kārt un 2015. Gadā arī jau sākot ar to. Un šī mūzika, kas jau arī vairākus gadus arī slīpēta tai skaitā, arī tiks izpildīta. Jā, nu, ko mēs, es domāju, dosim vārdu mūziķiem? Nu, īstenībā jā, mēs varētu runāt vēl un vēl, bet es domāju, ka mūzikas valoda varbūt būs tā īstā, kurai ļausim šobrīd ieskanēties. Pirms turpinās arī citas šī festivāla norises. Lūdzu. Floor is yours.